Atpakaļ kultūra laukā, bet jau tādu fundamentālu gadsimteņa piesitienu ar tādu pamatīgu skanējumu. Nu, dažas tādas jubilejas, bet dažas vairākas mēs esam tādas aizvadījuši. Un cik jau, ka tādas vēl ir priekšā, jo tad līdz kādai lielākai, nopietnākai jubilejai atkal cilvēki tā kā mazliet aizmirstās, kā nepievērš lielāku uzmanību. Jau tāds... ko atsperās nākamajai. Jā, simtgads parastā lēšu palīdz pievērst lielāku uzmanību. Jā, šoruden Valmieras teātris svinēs savu 100. jubileju un jau rīt tiks atklāta jaunā 101. teātra sezona, kurā iecerēts lielākoties iestudēt latviešu autoru darbus, godinot Latvijas dramaturģijas klasiku. Taču teātris Valmierā kūsā arī vasarā. Un tas ir Valmieras vasaras teātra festivāls, kas notiks jau šīs nedēļas nogalē un būs veltīts ģimenēm, īpaši bērnu un jauniešu auditorijai. Tāpēc gan par to, gan par tradicionālo un jauno festivālu piedāvājumu, kā arī teātra kopumā runāsim jau tūlīt pat plašāk. Ja mums līdzās ir Valmieras teātra direktora Evita Ašerādena un Valmieras vasaras teātra festivāla programmas veidotājs Jānis Znotīšs. Labrīt. Labrīt! Kā jūtas simtgadnieks? Ļoti labi, bet arī tādā lielā atbildības nasta. Un tāpēc, nu, zinot, kā citiem iet, mēs ļoti uzmanīgi runājam. Un par svinībām mēs darām savu darbu, mēs spēlēsim izrādes. Katra izrāde, protams, lai kā tas iecerējis, protams, nu, būs dažādas, tās būs vien, nu, es ceru, visas būs ļoti veiksmīgas, bet tiešā laikā katrs izrādes garu un to stāstu veidos katrs režisors un tad arī skatīsimies, kāds iznāks. Mēs esam piesardzīgi, mēs ticam veiksmai, kas pagaidām ir mūsu pusē un tā kā mums uz 100 gadu gaidām, uz nākošo gadu gaidām teātra pabeigšanu, tad mēs ar to simtgadu šajā rudenī iesākam ceļu uz jauno ēku. Nu, gan drīz visi jautājums, ja Evita atbildēja. Visi jau izdarīja. Es zinu, ka mazliet par teātram pēc tam Jāni pa festivālu. Pirms mēs par ēku runājam, es gribēju pajautāt par to, nu, kur tā svinēšanas bultiņa, uz kuru pusi novirzās tas kompas, man tieksmi jūk. Nu, 100. sezona bija, tagad būs 100 gadi, bet 101. sezona. Jā. Svinības jau... Bija lielākās, vai tagad būs, vai tas ir garš, tāds celebrēšanas process vairāk apgirmā. Tas tu salīdzini ar savu dzimšanas dienu. Kā tu sevi raugies, ka tev paliek cik un tik gadi? Nekā, es lai ātrāk prom. Nu, labi, jā, kurš uzdev jautājumu. Mēs arī ātrāk prom. Galvenais, es domāju, tam, ja tu daudz gatavojies un visu saicini, tad nu, lielāka ir atbildība. Mēs vienkārši strādāsim, mums būs, un mēs esam nosprauduši tās līnijas, mums būs tiešām latviešu sezona lielākoties, gan arī viss ir latviešu darbi, un arī ne tikai latviešu autoru darbi, bet arī par latviešu vīriešiem. Tad mums dramaturģijas klasika. Dramaturģijas klasika, un tajā pašā laikā ļoti daudz tieši inovatīvu skatījumu uz to. Piemēram, Jānis Notiņš iestudēs Valmieras puikas, un es ceru tādā pilnīgi... Citā pagriezienā mēs runāsim par tiem pagājušā gadsimta notikumiem un arī tā kā mums teātrī ļoti daudz vēl palikuši jaunie aktieri, tad arī mums ir, protams, ka cits atvēziens un mēs varam tieši iestudēt gan pazudušo dēlu, gan atraitnes dēlu, gan Valmieras puikas un arī, protams, Jāzeba un viņa brāļi, ar ko mēs arī 5. oktobrī atklāsim tādu jauniestudējumu. Jauniestudējumu sezonu un vai var zināt tā režisoru Jāzeba jā, un brāli. Un šīs izrādes režisora Ines Mičula, galvenajā lomā būs Dailes teātra aktieris Mārtiņš Meijers vai mūsu brīnišķīgais jaunais Aksels Aizkalns un skaidrs, ka šāds liels iecers nu, mēs nevaram paveikt vienu pašu, mums ir palīgā nācis Tetereva fonds, kas ir brīnišķīga tāda iespēja, kurā mēs, ar ko iespēju, jo scenogrāfi ir Reinis un Kristats Dzillo un ir komponisti un tas būs. Un mēs bijām to iecerējuši, protams, jaunajā ēkā, jo jūs sakat par svinēšanu un par gatavošanos tam, tas, protams, ir ļoti nozīmīgi, bet tā kā dzīve rīt savu gaitu, tad... Kā tu šobrīd rīt ar to ēku? Tur ir viss labi, un mēs ceram, ka nākošā gadā būs, bet par to runājam piesardzīgi, un pagaidām tiešām tie, kas strādā, tie būnieki ir lieliski, un mēs esam ļoti, ļoti priecīgi. Bet, protams, ka mums ar viņiem jāsadzīvo, jo tieši tagad sāks viss tāda aktīvā logu mainīšanas, un viss cita, arī viņiem sezona, mums sezona. Tad, iznāk, pa dienu maina logus, vakarā jūs spēlēt izrādi, tad kurš būnieki? Mēs izdarām
visu daram reizē. Un tāpēc arī šajā sezonā aktēriem būtu ļoti nāksies ar to sadzīvot, ar to, ka kaut kur var iet, kaut kur nevar iet. Bet mēs turpinām spēlēt apaļajā zālē joprojām. Un, kā jūs teicat, tas Jāzeps, viņa brāļi bija paredzēts lielās skatos. Viņi tiks spēlēt Kurtuvē, brīnišķīgajā mākslas telpā Kurtuvē, kur mēs mēģināsim radīt simtgades grandiozumu un ļoti daudz no tām izrādēm, kas paredzētas, tiks spēlētas tieši Kurtuvē. Un... Piešķilt vairāk enerģijas jaunā kultūrvietā. Jā, mēs sildīsim visu, ko vien var uzsildīt. Jāni, par to vasaras festivālu, teātra festivālu mums arī jāparunā tomēr ārs vairāk iekšē. Es atceros, Covid gados mēs esam runājuši, tur tiešām bija apgūta visa pilsēta. Iekšiņas un ārins. Ja? Kā ir tagad, 8. gads jau tomēr, nu, tas arī nav nekāds vairs bērna vecums priekš festivālu. Tas jau kaut gan galvenā auditorija ir bērni un jauni. Tā saka vēl tāds moments. Jā, ļoti nozīmīga auditorija. Jā, 8. gads, 8 izrādes, 5 no tām ir ārtelpās, 3 no tām ir iekštelpās dažādiem vecumiem. Un, ko mēs gribam uzsvērt, tad tā kā mūsu festivāls vienmēr ir bijis ļoti atbildīgs pret šīm vecuma grupām, kas mums programmā norādīts, tad šogad mums pirmo reizi ir izrāde pavisam mazajiem bērniem no 2 līdz 5 gadu vecumam figūras, ko veido režisori Liena Šmukste. Tur tāds triks esot paredzēts. Jā, tur ir... Un tad mēs nestāstīsim, jānāk skatīties. Lai jau nebūs triks, vai izstāstīs iepriek. Izrāde ar trika elementiem. Bet es domāju, cik vienkārši vispār ir apgūt šo reizēm grūti, atļaušos lieto terminu, uzlaužamo auditoriju kā jaunieši. Jo es saprotu, šis vispār ir teātris ievirzīts vairāk arī uz ģimeni, uz jaunatni. Un vispār tas... Vadmotīvs pieņemšana, ja? Ar ko tas ir saistīts? Nu, tas reizē ir arī saistīts ar to, kā te teikt, tā kā ielaušana, jo Latvijā ar manu paaudzi, ienākot jauniem māksliniekiem, aizvien vairāk mēs pievērsāmies un izrādījām lielāku interesi par bērnu un pusaudžu auditoriju, un tad mūsu festivāls jau no 2017. gada ļoti cītīgi un tā teikt, mērtiecīgi ar zinātnisku piesitienu tam visam gāja klāt. Metodiski, jo mums ir bērnu jauniešu teātra institūts, kur mēs nenodarbojamies, tā teikt, mūsu izrādes netiek radītas, tā teikt, uz labu laimi un redzēs, kas būs. Visi režisori vai nu ir pieredzes bagāti vai nu izgājuši šo institūtu un ir ļoti labi zina, kurā vecuma grupā, ar ko saskarās, kurš bērns vai pusaudzis, un līdz ar to mēs tādā veidā viņiem tuvojamies, mēs pieņemam viņu to skatījumu uz dzīvi, un tas ir tas pieņemšanas jautājums, un to redzējumu, kā viņi redz pasauli, un tas pats būtiskākais mums pieaugušiem ir pieņemt to viņu skatījumu. Tad drīzāk pieņemšana ir jūsu pusē, nevis auditorijas pusē vai appusē. Man liekas, šajā brīdī mēs esam tādā brīdī, ka primāri mēs mēģinām viņus pieņemt. Protams, mēs nekad neaizmirstam un arī ar viņiem runājam, sevišķi ar pusauģiem runājam par to, kā arī viņiem ir kaut kādi, tā teikt, pasaules likumi ir jāpieņem vai vismaz jāsaprot. Līdz ar to tāda sadarbība un tā teikt, viena otra cienīšana ir liels tāds stūrakmens. Vai šajos 8 gados jūs arī redzat, kā jau auditorija varbūt tieši bērni ir mainījušies ar šo metodiskumu vai paši varbūt pēkšņi bija? Vecākā ir mainījušies. Jā, es domāju, varbūt tas ir interesanti. Vai tas ir tāds novērojums bijis? Nu, noteikti auditorija ir kļuvusi atvērtāka, nu, tādā ziņā, ka viņi patīk kaut kas, jo Valmieras festivāls pats par sevi ir teātris neierastās vidēs. Līdz ar to viņi ir pieņemošāki pret lielākiem eksperimentiem. Mēs jūtam, ka mēs varam atļauties darīt kaut ko neierastāku. Un arī festivāls īstenībā tam arī ir domāts. Tas ir tāds Latvijas teātru vasaras vidus. Īstenībā mēs ar to arī sākam visu sezonu visā Latvijā. Un tas ir tas brīdis, kad, piemēram, visi mākslinieki var satikties Valmierā. Jā, tas ir tāds brīdis, kad arī pašiem restartēties, ja tā var teikt. Jā, un tomēr, Evita, noslēdzošais jautājums. Nu, 1. augusts jauniestudējums, līdz tam festivāls. Festivāls bišķi pēc ļoti... Nu, turpat plaks. Jā, nu, ļoti intensīvs brīdis tieši šīs. Jā, protams, 1. augusts. Ļoti intensīvs, jā, jo mēs jau, nu, jau daži kolēģi atgriezās darbā jau pirms 2 dienām. Viņi jau mēģina izrādes, jā, ļoti intensīvi, mēs ļoti intensīvi sākam, un es vienmēr jau pašā sākumā saviem kolēģiem pirmajā atklāšanas sapulcē soli, ka sezona būs ļoti intensīva, un
es ceru arī, ka ne tikai intensīvu, bet arī tiešām veiksmīga un radoši bagātināt. Un... Lai piepildās ar piesardzību, kā teicāt, bet ar pārliecību par un ar pieņemšanu. Piesardzību, pieņemšanu, pārliecību. Mēs ļoti lūdzam, lai Tom Briča tās prognozes par lietu tik daudz nepiepildās. Es ceru, ka viņas, tā kā viņas mainās tik intensīvi, ka viņas nomainīsies un lietas nevien nebaidīs. Ko mēs tūdēļ uzprecizēsim. Paldies jums, sakām šorīt par sarunu. Paldies jums par sarunu.